Kings News. Vēlies uzzināt, vai Latvijas pilsētas ir gatavas sagaidīt valsts simtgadi? Klausies katru trešdienu, 14.00 na Radio Baltkom 93,9 FM ēterā, kur katru nedēļu stāstīsim par dažādām Latvijas pilsētām, to lomu Latvijas vēsturē un attīstībā. Uzzināsiet interesantus, mazzināmus faktus par šīm skaistajām Latvijas vietām un daudz ko citu. Uz sadzirdēšanos ar raidījumā Latvijas pilsētas simtgadei gatavas. Pasākumu finansiāli atbalsta Sabiedrības integrācijas fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Labdien, klausītāji! Jūs aizvien esat Radio Baltkuma Vilni studijā Aļona Borisova, pieskaņu pults Rodion Zalatrevs. Un mēs sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu un finansiālo atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem sakam jaunu raidījumu ciklu Latvijas pilsētas simtgadei gatavas. Raidījums tiek izdots Latvijas simtgades ietvaros un ir latviešu valoda. Katru trešdienu pulksteņ 14. stāstīsim par divām pilsētām un par to, kāda loma katrai bijusi Latvijas vēstures veidošanā, ar ko šis pilsētas ir īpašas. Jūsu rīcībā, kā vienmēr, būs telefoni 672 12 939 un 672 13 939. Ja jums ir ko pateikt par pilsētu, kura tiek apspriesta, droši zvaniet, stāstiet mums, vai jūs tur bijat, vai jūs esat pilsētas iedzīvotājs un tad ar ko jūs slēpojāties. Bet lūdzu, jāuzdot jautājumi latviski. Vēl ir pieejams video čats mūsu portāla mixnews.lv, tur mēs veicam aptauju, lai noskaidrotu, cik Latvijas pilsētas esat pabijuši. Un atbildes varētu būt šādas mazāk nekā 10, no 10 līdz 20, no 20 līdz 30, vairāk nekā 30, un neskaitīju, bet esmu bijis daudzas pilsētas. Šodien es vēlos sākt ar to, ka Latvijā ir 76 pilsētas un mūsu projekta caur simtgades prizmu fiksē šo pilsētu lomu Latvijas vēsturē. Pats pirmais raidījums ir par Olaini un Jelgavu. Es pati esmu no Olainas, bet ar Olaini sākam cita iemesla dēļ. Olaini atrodas Latvijas centrā pašā vidū. Tā atrodas aptuveni 20 km no Rīgā. Pilsētas tiesības Olaini ieguva 1967. Gadā. Apmēram 200 gadu atpakaļ cauri Olainai uzbūvēja jaunu Rīgas Jelgavas lielceļu, un Olaini bija labi pazīstama arī ārzemju ceļotājiem, kā zirgu pasta stācijā būs ceļa starp Jelgavu un Rīgu. Un ziniet, nekas nav mainījies, man dažkārt jautā Olaini, kur tā atrodas, un vieglākais atbildēs veids ir pateikt, ka tā atrodas starp pilsētam Jelgava un Rīga. Droši varu teikt, ka es mīlu savu pilsētu, esmu lepna par to, kā tā attīstās, un tur ir daudz jaunā, man ļoti patīk tās, ka viņi ir ļoti maza, visi visu zina, visi visus zina, patīk daba un mežs, kas ir tieši pilsētā, ir nodarbības visiem vecumiem, skateparks, atvertas līdotāva, peldbaseins, tenisa korts, mangali vai šašlīka cepamo ierīce parkā, blakus ezers atpūtāji un brīvdienu pavadīšanai. Priekš manis pats galvenais faktors ir ērtā pieejamība ar kājām visur. Jā, pilsētas transporta satiksme nav iedomājama. Un Olaini, kas strādnieku ciemā, tā veidošana aizsākas 1939. Gada līdz ar kūdras ieguves nozares attīstību. Kūdras purvos un kūdras brikēšu fabrikā strādājoši veidoja kūdras rūpnīcas ciemā tā iedzīvotāju lielāku daļu. Un kūdras ieguves nozare ir guvusi atspoguļojumu ģerbonī. Ģerboņa vairoks ir no kreisas puses augšas diagonāli sadalīts divas daļās, sudraba un zaļā, un zaļāja daļa ir attelot melna dzerveņu metra sudraba lapam un sarkana mogam, kas simbolizē Olainis novāda esošos kūdras purvus.
Bet sudraba daļā ir attēlots trīs sarkanās asins lases. Tas simbolizē veselību un dzīvību, jo pilsētā atrodas farmacītisko preparātu rūpnīca Olend Farm. Abi šīs simboli apzīmē ražošanas uzņēmumus, kas veicinājuši pilsētas izaugsmi joprojām mūsdienas. Manuprāt, Olend Farm, kas tika dibināts 45 gadus atpakaļ, ir viens no vispazīstamākajiem uzņēmumiem Latvijā. Mēs tūlīt uzzināsim, kā dzīvo pilsēta olainieši, ko viņi dara un kā viņi svinēs Latvijas simtgadi. Par to stāstīs Olainis novada domas priekšsēdētāja vietnēce Inta Purviņā. Olainis novads strādā un dzīvo zem logo industriāls zaigs aktīvs. Pilsētā dzīvo 13 tūkstoši no kopējā skaita 20 300. Aktīvi pilsoņi ar savu pilsonisko līdzdalību piedalās attīstības valsts, attīstības gan programmās, gan projektos, gan tradīciju veidošanā, tāpat arī nemateriālā kultūras mantojuma saglabāšanā. Ciesmu un deju svētkos mums piedalījās 8 kolektīvi, tad varam uzskaitīt arī, ka mēs lepojamies ar savām personībām, kas ir nākuši no mūsu iedzīvotāju vidus, no mūsu darbinieku vidus, jo saimā mums patreiz nav neviena deputāta, bet mums ir bijis Andris Tolmačovs mūsu bērns un izaudzināts mūsu skolās. Tad no ministriem mums ir divi ministri bijuši, Andris Gūtmans, satiksmes ministrs, kultūras ministra Žaneta Jaunzeme Grenda, piemēram, un patreiz, kas kādreiz dzīvoja arī Olene, kas pasigaršās mūsu varam ministrs. Un gatavojoties mūsu valsts simtgadei, mums ir notikuši daudz un dažādi interesanti pasākumi, notiek arī šogad un plānojam tāpat arī nākamajā gadā. 18. novembrī mums ir paredzēts svinīgs pasākums ar mūsu novada iedzīvotāju, aktīvāko iedzīvotāju suminēšanu, kuri ir piedalījušies tautas frontes dibināšanā un kuri piedalījušies ir neatkarības deklarācijas parakstīšanā un kuri joprojām dzīvo mūsu Olenes novadā. Tas ir paredzēts 18. novembrī. Pats nozīmīgākais, ko mēs pirmoreiz esam paveikuši šajā laikā, mēs esam izdevuši divas grāmatas. Pirmo mēs izdevām grāmatu fotoalbumu par Olainas pilsētu, jo sakarā ar Olainas pilsētas 50. Gadu dienu mēs bijām nolēmuši izdot šādu grāmatu arī gatavojoties simtgadēji. Pirmais un otrs bija grāmata, tā jau ir grāmata ar 120 cilvēku dzimtas stāstiem, kuru mēs prezentējām šogad 4. maijā Baltā galdautu svētkos. Šajā grāmatā tātad bija personības, kas piekrita dalīties ar saviem dzimtas stāstiem, gandrīz līdz 4. 5. paaudzei iepriekš, kā viņi ir dzīvojuši un nonākuši mūsu Latvijas valsti un kā ir būvējuši mūsu valsti un kā ir attīstījuši mūsu valsti un kas arī turpina strādāt joprojām mūsu Olainas novadā un grāmata ir pārdošanā gan Olainas novada preses pārdošanas punktos un ir arī mansards kā tipogrāfija mansards izdeva un ir pēc līguma slēgšanas ir dažādās grāmatnīcās gan Rīgā, Jelgavā un arī Olainas pilsēta, pat cik ir industriāla pilsēta, jo mums ir kopā gandrīz 1700 uzņēmumu reģistrēts, tāpēc arī mūsu logo ir šis vārdiņš industriāls, tāpēc kopā mēs uzskaitām, ka mums ir apmēram 8000 darba vietu un bezdarbnieku procents mums ir salīdzinoši maz tikai 3,9%. Mūsu pilsētā, kas no aktīvākajiem ir, protams, pamatā jauni jaunieši, ko mēs atbalstam, jaunieši mums divreiz gadā var iesniegt savu iniciatīvu darbībai projektus, ko mēs organizējam savā pašvaldībā un finansēju, un mēs izdalām mūsu jaunieši
bija tik aktīvi, ka šogad viņi ieguva jauniešu galvaspilsētu 2019 kopā ar Išķilas novada nosaukumu, kur piedalās šajā konkursā, un viņi izveidoja arī paši savu atsevišķas telpas, mēs iedevām pašvaldībā savu centru, un tad pie centra brīvdabas tajā parkā viņi uzbūvēja paši skveriņu, noorganizēja savas pūtas vietas un ar savu skatuvi, kuri viņi teiksim, pavada savu brīvo laiku šajās telpās un šajā skverā vasaras periodā kopā mums viņi ir apmēram 2400 jaunieši un ļoti aktīvi, protams, piedalājās šajā darbā mūsu divu vidusskolu parlamenta aktīvie skolēni. Vaļa Olēne divu jukdzīvotāji. Nu, mēs apmēram uzskaitam no 80 gadiem, jo mēs apsveicam ar vienreizēju pabalstu arī, kad mēs ejam ciemā 80 gados, 85, 90 un pēc tam katru gadu. Tā, vakar mēs bijām 100 gadnieci apsveicām, viena šajā gadā. Mums ir palikusi pagājušajā gadā bija vēl viena, bet tā pagājušajā gadā aizgāja mūžībā. Nu, apmēram tā 100 gadnieci mums ir viena persona par apmēram 4-5 gadiem un 25. augustā tieši tagad palika 100 gadu vienai sievietē, kura dzīvo un četrās paudzēs mūsu valstī. Un kopā mūsu abielu dzīvotāji, skaitam no 80 gadiem, ir 870. Nu, seniori, kas tiek uzskaitīt pēc darba spējīgā vecuma, viņi mums ir aktīvi, mums ir nevalstisko organizāciju apvienība, un tajā mums ir divas reģistrētas konkrēti pensionāru biedrības, nerēķinot invalīdu biedrības un politiski represēto biedrības, un šīs ir Liepas un Pielāži, kuri ļoti aktīvi piedalās gan pilsētas dzīvē, gan arī pagastas dzīvē, jo mēs kopā novadu veidojam pilsētu ar pagastu, un viņiem ir dažādi interešu pulciņi, nu kā jau tas ir teiksim visā mūsu valstī, kur aktīvie cilvēki darbojās, tad viņi raksta arī paši piedalās dažādos projektos, tad mēs atbalstam ar līdzfinansējumu viņu darbību pašvaldībā, un pēdējais tagad, ko viņi piedalās aktīvi projektā veselības veicināšanas un slimību profilaks pasākumos, jo viņi piedalās tajās bezmaksas veselības veicināšanas pasākumos mūsu sportanamos, jo mums ir divi sportanami, divi stadioni labi iekārtoti, mums ir atsvišķis baseins, kuri pensionāri piedalās ļoti aktīvi, viņiem ir pazemināta līdzdalības maksa tikai apmeklējumiem, mums ir arī ar mazlīgo ledu un slidotavu, kur var piedalīties un seniori un jaunās māmiņas un grūtnieces speciāli mums piedalās šajā projektā, kur ir bezmaksas pasākumi. Jā, mēs tā jāsaka aktīvi izmantojam arī savu budžeta līdzekļus, jo piemēram visi izglītības iestādes mēs nosilpinājām savu laiku tikai no saviem budžeta līdzekļiem, bet Eiropas fondus mēs izmantojam ūdens un kanalizācijas sistēmas renovācijās un teritorijas labiekārtošanā. Mēs nodevām pagājušā gadā ļoti tautā iemīlētu bērnu pilsētiņu savā meža parkā, uzbūvējām brīvdabas estrādi, kas mums ir iemīlēta visu iedzīvotāju vidū. Tad mēs attīstam arī atpūtas vietas pie ūdeņiem, tā kā klības karjerā, pie meža zera, tad pie dārzkopības sabiedrībām arī pie karjeriem mēs esam izveidojuši atpūtas vietas. Tad mēs izmantojam arī fondus veloceliņu izbūvē, jo mums ir veloceliņš, kas savieno pat pagastu ar pilsētu, un veloceliņi, kas ir izbūvēti uz šīm ūdens atpūtas vietām. Novēlējums ir mūžīgu saules mūsu Latvijai. Kā pastāstīja Olēnes novada domas priekšsēdētāja vietniece Purviņas kundze, iedzīvotāja strāda un dzīvo zem pilsētas logo, industriāls, zaļš un aktīvs.
viņa versusi uzmanību ar, uz grāmatu, ar Olēnes sirdī, kas raksturo olēniešus, kuri būvējuši un attīstījuši mūsu valsti. Noklausīsimies vēl no Olēnes pašvaldības YouTube kanāla nelielu fragmentu no grāmatas atklāšanas pasākuma, kur izteicas Olēnes iedzīvotāji gan pilsētas mērs Andris Bergs un grāmatas autore Anita Mēlupe. Tika atklāta Anita Mēlupes uzrakstītā dokumentālā grāmata, kurā apkopo daudzu olēniešu stāstu par pašu pieredzētajiem un dzimtas atmiņā glabātajiem dzīves līkločiem. Nav lielākas dāvanas, kā runāt ar mīlestību, būt patriotiem, darīt labus darbus un runāt labus vārdus par vietu, kurā tu dzīvo. Un es vēlos turpināt ar citātu no grāmatas, kas ļoti labi raksturo olēniešus. Olēnieši ir bagāti ar savu vienkāršo un darbīgo dzīvesveidu. Viņi ieradās šajā vietā, lai celtu un strādātu, nevis tukši runātu, zīmētos vai dzīvotu uz kādu citu rēķinu. Un par to vēsta šī grāmata, kura nav lasāma steigā. Un šī tāda retrospektīva vēsturē, kur olainieši atcerās savu jaunību, atcerās olainu tapšanu, jo kā jūs arī teicu, kad mūsu atmiņas jau veido to novadu vēsturi, pilsētas vēsturi, arī beigās valsts vēsturi. Un atmiņas ir tās, ko mums nekad nevar atņemt, un līdz ar to šeit tās atmiņas ir atkopotas, kas rada arī priekšstatu par olainas vēsturi un arī tā skaitā priekšstatu par cilvēku liecībām par to laiku. Visa pilsēta zeļ un zied, pateicoties mūsu iedzīvotājiem, arī par saviem cilvēkiem, dzīvot šeit ir jauki. Mēs veidojam pašlaik šīs pilsētas vēsturi šodien, vakar, rīt, visi olainieši kopā. Un tas, kas veidojas olainai, tas ir tā sinerģija, ko iedzīvotāji vēlas. Mēs redzam, ka iedzīvotāji grib. Tas ir gan... Ka visu, ko mēs daram, mēs nedaram sev. Mēs to daram gan saviem vecākiem, pieminot viņus gan saviem bērniem un mazbērniem, gan tiem, par kuriem mēs varam tikai sapņot, ka viņi būs. Jo kamēr būs kaut vai viens latvietis, viņa būs iespēja šo nodrukāto grāmatu izlasīt. Tikai kopā mums ir spēks, un ja mēs viens otram palīdzēsim, mēs palīdzēsim ne tikai cilvēkam, mēs palīdzēsim arī valstī kļūt ar viens stiprākai, jo vēlreiz valsts esam mēs katrs. Ko tu varētu novēlēt vēl Olainai? Lai neviens cilvēks neko nepiemērot. Ļoti labi. Un ko tu, Madariņa? Lai visi būtu priecīgi. Lai visi būtu priecīgi. Un tu, Emīl? Lai neviens nebūtu ar naidu. Neturēt ar naidu. Lūdzu, visa formula. Vēlāk mēs arī sazināsimies ar Olēnes muzeja vecāko speciālistu Māri Ribicki. Tagad tīs pārtraukums, pēc tam turpināsim. Mix News. Vēlies uzzināt, vai Latvijas pilsētas ir gatavas sagaidīt valsts 100 gadi? Klausies katru trešdienu 14.00 na Radio Baltkom 93,9 FM ēterā, kur katru nedēļu stāstīsim par dažādām Latvijas pilsētām, to lomu Latvijas vēsturē un attīstībā, uzzināsiet interesantus mazzināmus faktus par šīm skaistajām Latvijas vietām un daudz ko citu. Uz sadzirdēšanos ar raidījumā Latvijas pilsētas 100 gadēji gatavas. Pasākumu finansiāli atbalsta Sabiedrības integrācijas fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Atgādinu, ko mēs sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu sakam jaunu radījumu ciklu Latvijas pilsētas 100 gadēji gatavas. Šodien runājiet par Olēni un Jelgavu. Mēs jau esam sazinājušies ar Olēnes muzeja vecāko speciālistu Māri Ribicki. Viņš bieži dalās ar iespaidīgiem faktiem, kurus nezina paši olēnieši. Labdien, labdien Ribicka kungs! Labdien! Lūdzu, pastāstiet mūsu klausītājiem, cik bagāta, ja tā ir bagāta Olēnes vēsture? Jā, nu jāsāk to, ka Olēnes vēsture ir salīdzinoši nesena, un pagājušajā gadā mēs nosvinējam 50 gadu jubileju pilsētai, un aizsākumi ir meklējami 50. Gadu sākumā, kad tika iegūta kūdra Olēnes pilsētas apkārtnē. Tajā laikā tā vēl nebija Olēnes pilsēta, tas bija kūdras fabriks strādnieku ciemats ar koka apbūvi. Un pilsētas status tika iegūst tikai 1967. Gadā. Tā kā nesena, bet diezgan bagāta.
vēsture. Kā mainījies pilsētas status? Nu, pilsētas status, kas sākotnēji tā bija rūpniecības pilsēta, tīpaši ar ķīmiju saistīta, jo Olēns pievārtēja, tā var izteikties, ir vairākas rūpnīcas, bez kodras fabrikas ir bijusi Olēns plasmas pārstrādes rūpnīca, ķīmisko reaktīvu rūpnīca un, protams, arī paši zināmais Olēns farma. Tad mūsdienās šī pilsēta ir kļuvusi par ģimenei draudzīgu vietu, kur jaunām ģimenēm ir iespēja gan sportot, gan apmeklēt izklaides pasākumus un veselīgu un zaļu vidi. Kas bija pilsēta pirms pilsētas vieta pirms 100 gadiem? Tieši pirms 100 gadiem pilsētas teritorijā, kur atrodas šobrīd Olēni, bija ierakumi, dzeloņdrātis un noritēja sīvas kaujas. Tā bija frontes līnija. Vai ir cilvēki, kuri dzīvo Olēni vairākas paudzēs? Jā, protams, cilvēki, kas ir atbraukuši uz Olēni 40. Gadu beigās, kas ir nostrādājuši visu savu mūžu, gan Olēns rūpnīcās, gan arī administratīvajās un izglītības iestādēs. Un viņu bērni joprojām turpina šeit dzīvot. Protams, cits izvēles strādāt Rīgā vai kādā citā pilsētā, bet cilvēki dzīvo jau trešajā, ceturtajā paudzē šeit. Vai turistiem pilsēta ir interesanta? Ko šeit var apskatīt un kad, kas turistus interesē vairāk, vēsture vai mūsdienīgums? Nu jā, nu pilsēta ar ļoti seno vēsturi, kā jau es minēju, nu, nevar izcelties, jā, šī vēsture ir 100 gadu sena, taču šeit ir ļoti interesanti ierakumi, fortifikācijas sistēmas, kuras var apskatīt praktiski vienīgi tikai Olēnē, jo Olēna ir unikāla ar to, ka tieši šeit ir noristējuši pirmās latviešu strēlnieku bataljonu cīņas, un droši var apgalvot, ka tā ir vienīgā pilsēta Latvijā, kur mūsdienās vēl var apskatīt šos te nocietinājumus. Kā arī, protams, Olēns vēstures mākslas muzejs ir izveidojis ilgavas ekspozīciju pirmā pasaules kara vēstures izziņas maršrutu, kur esam nu pat atklājuši 17. augustā. Tā kā tas ir viens no interesantākajiem apskats objektiem, ja ir runa par vēsturiskiem objektiem. Vai jums ir slavenie pilsētnieki, ja mīruši, kur tie ir apglabāti, ar ko kļuva slaveni un kā pilsēta glaba par tiem atmiņu? Protams, pašā mums ir slaveni novadnieki, bet arī pilsētā šajā brīdī ir joprojām slavenības, kā piemēram pasaules čempions Jānis Kuzmins skateboardā. Un basketbols Gunts Bakšā. Vai jūs paši dzīvojat Olēnē? Jā, protams, es esmu olēnietis jau no bērna kājas, no pašas dzimšanas, un mani radi dzīvo jau no 19. Gadsimta beigām Olēnes novadā. Un jūsu mīļāka vieta pilsēta? Jā, nu īstenībā pati pilsēta jau ir mīļa, visa, un nav tādas konkrētas izteiktas vietas, tomēr, kā īpaši... Nu, kur pavadīja daudz laika? Jā, tas ir noteikti meža parks, kur es pavadu brīvdienas ar ģimeni, pastaigājoties un baudot dabu. Tas ir diezgan unikāli, ka pilsēta vidē, salīdzinoši neilgā laikā, tu vari atrasties arī tādā svaigā gaisā un... Veikt dažādas aktivitātes, skrienot, trenējoties, vienkārši pavadot laiku draugiem. Paldies, Ribiska kungs! Tas bija atkārt Olēnes muzeja vecākais speciālists Māris Ribickis. Visu apkopojot var teikt, ka Olēne ir bagāta ar vietam un notīkumiem veidojusies kā industriāla mazpilsēta. Pats galvenais pilsētas spēks ir, protams, iedzīvotāji, un mēs lepojamies ikreiz dzirdot savas pilsētas vārdu.
Turpinājumā uzzināsim par Jelgavu, vienu no senākajām Latvijas pilsētām. Pirmais, kas ienāk prāta, kad es dzirdu vārdu Jelgava, ir Jelgavas pils, Trīsvienības baznīcas tornis, Mītavas tilts, mākslinieks Dzēters Ēlijas, Latviešu teatra tevis Adolfs Alunāns un, protams, starptautiski pazīstama grupa Prāta vētra. Jelgava tika dibināta 1265. Gadā ar nosaukumu Mītava, bet temāta ietvaros mēs runāsim par pēdējiem 100 gadiem. Interesants fakts, 1918. Gadā, 18. Novembrī Rīga vācu okupācijas apstākļos Latvijas tauta padome pasludināja Latvijas republikas izveidi. Un Latvijas pagaidu valdība strādnieku un zemnieku sarkanās armijas uzbrukuma laikā 1919. Gadā 2. Janvārī no Rīgas parcelas uz Jelgavu, kur uzturējas vēl 5 dienas. Tādējādi formāli Jelgava janvārī uz 5 dienām kļuva par Latvijas galvaspilsētu. Jelgava tika atklāta pirmā cukura fabrika Latvijā. Uzņēmums tika dibināts 1926. Gadā kā privāta akciju sabiedrībā. Tieši Jelgava, nevis Rīgā, izveido pieminekli Latvijas valsts pirmajam prezidentam Jānim Čakstem. Un 1944. Gada Jelgavas vēsturi papildināja viena dramatiska epizode, kas saistītā ar vairākam atsevišķam uzbrukamā operācijām. Par to īsumā ir stāstīts Jelgavas pilsētas bibliotēkas YouTube kanālā. 1944. Gada jūlijas ir traģiska epizode Jelgavas vēsturē, kad 2. Pasaules karā pāris dienu laikā aizgāja bojā skaistā, bagātā un gadsimtos izkoptā Zemgales pērļa. PSRS un Vācijas karaspēks satikās pie Jelgavas. Vieni uzbruka, otri aizstāvējās, taču abi nogalināja, dedzināja un grāva. 1944. Gada 31. Jūlijas bija diena, kad pilsētu iznīcināja. Jelgavā tika sagrauts vairāk nekā 95% būvs. Gandrīz visas sabiedriskās ēkas, pilnīgi iznīcināt rūpniecības uzņēmumu, daļēji ādas fabrika, elektrostācija, centrālais ūdensvets, sagrauta Jelgavas stacija un dzelzceļa mezgls. Šobrīd par seno Jelgavu stāsta tikai saglabātās fotogrāfijas un cilvēku atmiņas. Kauju rezultātu vecā Jelgava kļuva par Latvijas izcilās pilsētbūvniecības vēsturi, kuru mēs varam vērot tikai tā laika fotogrāfijas, kā bija teikts. Kā arī pilsēta baudīt nelielu daļu no bijušās Jelgavas arhitektonīskas godības. Jelgava vēsturiski ir attīstījusies kā industriāla pilsēta, arī Jelgavā šodien aug un mainās, un šobrīd tur dzīvo 60 tūkstoši. Tā ir 4. Lielākā pilsēta Latvijā. Par to, kāda ir dzīve pilsēta pašlaik, stāstīs Jelgavas mērs Andris Rāviņš. Protams, šis gads ir mūsu Latvijas simtgades gads, un tādēļ mēs jau gada sākumā esam sākuši šo ciklu, un pirmais varbūt tās lielākās darbības bija tieši 4. Maijā mūsu brīvības svētkos, un mēs atklājām vides objektu laika rats, kurā katra 10 gada iezīmējas ar saviem Jelgavas notikumiem un notikumiem valstī kopumā, līdz ar to paliek ilgtermiņā iespēja atcerēties, atgādināt sev un valstī kopumā šos notikumus. Gan brīvības svētki bibliotekas pagalmā, gan arī grafiti svētki jūnijas sākās un iezīmējās ar Latvijas bērnu tautu deju festivālu Latvijas bērni Danti Veda, kurā piedalījās vairāk kā 4500 skolēni no visas Latvijas un izdejoja un izpriecājās ar savām dejām. Protams, ka jūnijas sākās ar senioru 55. Sporta spēlēm ar Latviju pasaules tautiešu piedalīšanos un, protams, piedalīšanās Latvijas dziesmu svētkos un
mūs ļoti priecēja un pagodināja mūsu jauniešu kori Spīgo, tātad tās vidusskolas kori Spīgo, kurš ieguva lielo balvu pieaugušo šajā te nominācijā, un tas mums, protams, ļoti, ļoti priecēja šis panākums. Septembris sāksies ar, protams, dzinību dienu, un Latvijas valsts pirmā prezidenta Jāņa Čakstes dzimšanas dienu, kurā mēs gan atzīmēsim viņa, gan atzīmēsim mūsu laikmeta un dzimtas stāstu, kā mēs zinām, ka četri Latvijas prezidenti ir nākuši no Zemgales, un tādēļ mēs šīm lietām veltam sevišķu pat tādu pasākumu ciklu, aicinām visus Latvijas bijušos prezidentus piedalīties šajos svētkos un pagodināt mūsu Latvijas valsts pirmo prezidentu Jāņu Čakstes šajā dzimšanas dienā. Protams, 11. novembris, lāpu gājiens, lāsplēžu diena, koncerts ar ļoti, ļoti daudzu cilvēku piedalīšanos, un 18. novembris, protams, ar visiem saviem svētkiem un savām svinībām, kā cimgardes dzimšanas diena. Protams, katrs pasākums, kas pilsētā notika, viņš ir mazliet ar vairāk vai mazāk ar Latvijas veltījumu, Latvijas simtgadēju, un līdz ar to katrs pasākums jau ar tādu vairāku svinīgu pieskaņu bija. Šeit ir mums tāds nozīmīgs Rīgas tūms, kad viena daļa cilvēku, protams, strādā Rīgā, bet Jelgavā strādājošo jelgavnieku skaits ar katru gadu palielinās. Tas nozīmē, ka pilsētas iedzīvotāji atrod sev nodarbošanos un savu spēku pielietošanu tieši pilsētā. Sporta dzīves panākumi, kur mums 10 airētāji devās uz Eiropas čempionātu, un arī viņi guvuši šobrīd jau diezgan atzīstams vietas. Arī ņemam vērā, ņemam ražošanu, tad ražošanas lietas, arī uzņēmumi ar katru gadu palielina savas eksporta spējas, kas apliecina, ka viņi aizvien labāk sāk uzņēmējdarbības lietas, un, protams, kad ja mēs skatāmies katra gada pieaugumu, tad šobrīd bezdarba līmenis pilsētā ir 3,5%, kas jau ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Nu, gados vecākie cilvēki, pensionāri, ir izveidojuši savas pensionāru organizācijas, kuras pilsētā atbalsta, un šobrīd mums ir noslēgts sadarbības deliģējuma līgums ar pensionāru biedrību, kurā mēs arī finansiāli atbalstam viņu aktivitātes, un viņi jau tādā mūsu sadarbībā mūsu vietā veic un organizē savu dzīvi ļoti, ļoti aktīvi, un tur pasākumu ciklus ir katru dienu nebeidzams un ļoti liels. Ne, šogad mēs sveiksim 100 gadnieku un 202 gadniekus. Jauniešiem ir ļoti plašs klāsts, tātad sporta, kultūras dzīve, interešu izglītības šajā organizācijā Junda, kura ir apvienojusi vairākus tūkstošus jauniešu dažādākās nozareis. Šodien mēs akcentējam, veidojam viņiem jaunu atremontētu ēku, lai koncentrētu viņus pilsētas centrā, gan tehniskajos jaunrades pulciņos, gan arī deju un dziedāšanas daidlasītāju un izglītības jomās. Nu, un arī, protams, jaunieši piedalās, mums ir izveidots tāds jauniešu fórums, kurā katru gadu mēs pārunājam ar jauniešiem viņu vēlmes, un tāds ļoti mums ļoti patīkams un pārsteidzošs, kad ja iepriekšējos gados jauniešu fórumā mēs runājam vairāk par izklaides lietām,
tad šogad mēs runājām par izglītības kvalitāti. Tieši no jauniešu puses bija šis jautājums par izglītības kvalitāti un izglītības kvalitātes nodrošināšanas iespējām un kā mēs varam vairāk sadarboties tieši izglītības kvalitātes jautājumu stiprināšanā. Eiropas un Latvijas būtu pilsētas budžets un Eiropas budžets. Mēs atjaunojam mūsu tā degradēto teritoriju, būdeteļas teritoriju, tur būs gan infrastruktūra sakārtošana, gan arī jaunu ražotņu celtniecību, ko, protams, veiks pats investors tieši ražotnās, un pasta salā mēs divus tādus nozīmīgus projektus realizējam. Pirmkārt, jau ir pabeigts slidotavas jumta izbūve no liektajām koka konstrukcijām, un būs lielās estrādes jumta pabeigšana nākošā gada uz maiju, arī šo koka liekto konstrukciju jumts, kas būs unikāla būve. Šobrīd es novēlētu Latvijai stiprināties morāli, garīgi, stiprināt savu pašapziņu un Latvijai saules mūžu. Tas bija Ilgavas mērs Andrijs Rāviņš, un vēl gribu pastāstīt par mākslinieku Džederu Aliasu, par kuru interesē laikam rītot kļūst lielāka, kad pēc mākslinieka nāves Ilgavas muzejam piešķīra Elijas vārdu. Iespējams, daudziem tas bija visai svešs, to labi zināja mākslā saprindās, bet tas nebija populārs tautā. Mūsdienas Ilgavas muzejs ir vienīgais Latvijā, kas var lepoties ar izcila mākslinieka vārdu un kurā glabāja steju vai visi viņa radošais mantojums, kas arī tās, kas saistīts ar mākslinieka dzīvi un darbu. Un mēs sazinājušies ar Elijas Ilgavas vēstures un mākslas muzeja galvenu krājumu glabātāju Aldi Baršievski. Labdien! Labdien! Kāda ir Ilgavas loma Latvijas vēstures veidošanā, ar ko šī pilsēta ir īpaša? Es teiktu, ļoti būtiska loma. Mēs varētu Ilgavu nosaukt par mūsu Latvijas kultūras galvaspilsētu un arī politisko galvaspilsētu līdztekus Rīgai dažādos vēstures posmos, īpaši arī smagos. Piemēram, 1919. gadā, kad evakuējās no Rīgas janvārī Kārļa Ulmaņa pagaidu valdība, Jelgavas 5 dienām bija galvaspilsēta. Bet, nu, jā, es par to jau stāstījuši. Jā, posms ir bijis mums saistībā Kurzem Zemgales hercogisti laiku kā galvaspilsēta, un vēl kas ir 750 gadu laikā, mums ir notikuši daudz interesanti notikumi, un mēs varētu teikt, ka daudzi no tiem saistās ar vārdu pirmo reizi Latvijā, ja teiksim, te var ļoti daudz faktus nosaukt, ja, nu, pat grūti pateikt, kādi jūs interesēt. Labi, ar ko slavena pilsēta, ar ko nodarbojas pilsētas iedzīvotāji šodien? Šodien pilsēta, tāpat kā vēsturiski, ir, nu, divas jomas, viena varbūt būtu saistīta ar industriju, ar rūpniecību, pakalpojumu sniegšanu un tirdzniecības un, teiksim, ceļu mezglu krustpunktu, kā tas ir bijis visu 20. Gadsimtu un arī agrāk. Un otrs, ļoti būtiska loma mums pilsētā ir kultūrai un izglītībai, un visu 20. Gadsimtu un 19. Gadsimta vidū mēs varam teikt, ka mums ir tāds izglītības iestāžu un augsta līmeņa, kā saka, nu, šādu centru, kur sagatavoja skolēns, skolotājs, mākslinieks un citu profesiju pārstāvis, tā šī tradīcija turpinās, kāda viņa ir bijusi arī agrāk. Jā, ir zināms, un jūs tagad teicat, ka Ilgava ir pazīstama ar tradīcijām pārtīkas ražošanā, kā ar amatniecību, vai šīs nozērē ir saglabājušies līdz šai dienai un laiks lauksaimniecībā arī? Saglabājušās, jā.
nu, teiksim, vairāk tā ir privāta iniciatīva, un es par mūsdienu industriju, un mazāk es vairāk par to vēsturi atceros. Nu, arī no pārtikas rūpniecības, diemžēl jau viņi saulē cukuru fabrika, bet tās tradīcijas, nostaļģija un arī muzejos šādi materiāli par cukuru fabrikas vēsturi mums glabājas diezgan daudz, jā. Nu, un Latvijas stācija dzelzceļa paliek, jā, cukuru fabrika. Tā, lūdzu? Tikai dzelzceļa stācija paliek. Dzelzceļa stācija, jā, bet nu tagad pieauga interesi un daudzi pētnieki, un tā kā mēs to tēmu neesam aizmirsuši un pie mums griežu pēc padoma, kā mums ir šis tas saglabājis. Mēs pārņēmām arī bijušā cukurfabrikas muzeja materiāls uz laiku glabāšanā, un tam muzejas pamazām viņš iekļauj krājumā. Vai Jelgavā ir daudz ko piedāvāt kultūras turistiem? Kādēļ ir vērts tas apciemot? Jā, tiešām pilsēta ir kopš renovācijas 21. Gadsimta sākumā, un ar Eiropas līdzekļiem un pašu mēs tagad varam piedāvāt gan vēsturiskās apskates vietas, gan arī, nu, teiksim, mūsdienu visāds pasākums, par ko jau droši vien ir daudz stāstīts. Teiksim, bez muzeja, kas arī ir bijusi pils patiesībā Hercogu un Jelgavas lielās, kur es trelī celtās pils un Lauksaimniecības universitātes mājvietas, tagad mums ir ko apskatīt gan baznīcas pilsētā, gan dzelzceļa vēstures muzeja filiāli, gan arī turismu informācijas centrs svētās Trīsvienības baznīcas tornī, kur ir arī mūsu muzejs piedalījies ekspozīciju iekārtošanā, un tur ir arī digitālas iespējas apskatīt. Tā kā faktiski Jelgavā var redzēt pilsētas un Zemgales novada vēsturi, var teikt, no ledus laikmeta līdz mūsdienām. Plus, kādi turisti brauc, mums interese ir liela no tuvējās Lietuvas, Krievijas, un vasarās bieži ierodās arī vācu tautības cilvēki, baltvācu pretsteši vai kuriem senči ir emigrējuši uz Rietumu Eiropu, meklē savas saknes un bieži iegriežu muzejā. Tā kā interesi ir diezgan ievērojami. Mēs cenšamies palīdzēt viņam. Jā, un pēdējais jautājums, jūsuprāt, vispazīstamākā persona, kad jebkād dzīvojusi vai dzīvojuši, ja ir daudz tādu ļaužu. Vai, tiešām tādi cilvēki ir ļoti daudz, un es, man būtu grūti visus nosaukt, gan esošos, gan agrāk. Nu, pirmkārt, mūsu pilsētā viena goda pilsona, Elza Raziņa Slevenā, skatos mākslinieci, nu jau viņa saulē, tāpat ir ar prezidentu Čakstu, un viņa radiniekiem ir saistīts mūsu pilsētas vārds. Adolfs Alunāns ir teātra tēvs, mums noteikti jāpiemin. Tūkstoši mums dzīvoja Aspazīna Rainas pilsētā, un daudz dažādi mākslinieki, kuri ir iemūzinājuši Jelgavu gleznās un darbos, piemēram, Jānis vai Johans Valters, jā, tāpat Eduards Kalniņš, Eduards Jurķels, Ķemers, un es varu nosaukt ļoti daudzus, bet pārsvarā jau cilvēki ir tāds politiķis, bet pat Elijās Giedert. Paldies, Baršievska kungs, jā, pietrus laikā, tas bija Elijās Jelgavas vēstures un mākslās muzeja krājuma glabātais Aldis Baršievskis. Tikai atspuguļot vēsturnieku pašvaldību pārstāvju stāsti, kuros viņi atklāja, kā šodien dzīvo jelgavnieki un olēnieši un kā viņi svinēs Latvijas simtgadi un kā godina savu pilsētu. Gribas pateikt, kā mums ir ar ko lepoties. Es vēlos īsi rezumēt mūsu aptauju portālā mixnews.lv uzdevam jautājumu, cik Latvijas pilsētas esat pabijuši un tā tūlīt pateikšu un lielākā daļa uz jautājumu atbildēja, ka mazāk nekā 10, par ko liecina, kā cilvēki varbūt negrib, varbūt nezin par citām pilsētām. To mēs nevaram tagad uzzināt. Tātad mums ir jābeidz, mani sauc Aļona Borisova, parūpējas par skaņas kvalitāti. Rodions Zolotarjovs, paldies un uz sadzirdēšanos!